Labdien! Skaista diena! Šodien saulīt spīdēs visu dienu. Nu, jau esam atpakaļ saimā, jau strādā kādu laiciņu. Esam citās komisijās, tautsaimniecības komisijā, revizijas komisijā, ļoti interesantas komisijas. Mācos, ļoti ātri apgūst. Un šodien arī aktīvi piedalījos grozījumos konkurences likumā. Es gribu pateikt, ka un tas ir sagatavots trešām lasījumam, kas notiks pēc divām nedēļām. Es gribu uzreiz pateikt, ka pašvaldībām nav jābaidās, ka notiks kaut kādu uzreiz pēkšņu masa privatizāciju vai tam līdzīgi, tas tā galīgi šī uz likumā nav. Tas ir vienkārši, lai padarīt konkurences godīgāk Latvijā, ko arī, nu, piemēram, OECD mums arī iesaka. Paldies par uzmanību! Uz tikšanos nākamā reize.